Tātad, pirmkārt, šie likuma grozījumi, kas tagad pēkšņi dažas nedēļas pirms vēlēšanām tiek virzītas, nekas netraucē koalīcijas partijām jau 4 gadus to visu izdarīt, ja viņas tik tiešām būtu gribējušas. Savukārt, ko viņas tagad dara, viņas izmantoja to, ka ir vasaras pārtraukums, mēģina uztaisīt sev PR, sasaucot šīs sēdes, kuras nenotiek, un viņam arī nav jēgas notikt. Kāpēc? Ļoti vienkārši, jo tālāk šie grozījumi ir jāapstiprina Saeimā. Saeima sanāks tikai rudenī. Tas nozīmē, ka šim sēdēm arī pēc būtības nav nekādas jēgas, jo tik un tā būs jāgaida līdz rudenim, lai šo komisijas balsojumu varētu apstiprināt Saeimā. Tā ir viena lieta. Otra lieta, paralēli šiem, ņemot vērā šo Saeimas darba specifiku, ka vasarā viņai ir pārtraukums, ir sasaukta, izveidota darba grupa, kurā ir iesaistītas visas ātrā kredīta procesā iesaistītās puses, lai atrastu šo optimālo risinājumu. Kurš būs, tad, ka Saeima sāk savu darbu rudenī. Tas ko nozīmē? Tagad mēs pieņemam vienus lēmumus, ar kuriem tiek taisīts politisks PR's, pēc tam rudenī būs šie darba grupas priekšlikumi, kur mēs atkal sāksim visu pārbalsot. Un tas ir vienkārši cirks, kas tiek taisīts, lai taisītu bardaku. Patiesībā, ja gribējāt to izdarīt, jūs sen to varat izdarīt bez saskaņas. Un es personīgi kāpēc nepiedalījos šīs sēdēs, jo vienkārši tajā laikā es strādāju ar reālām lietām, ar šo OIK priekšlikumiem, ko Ašarādens ar savu darba grupu bija izstrādājis un palūdzis publiski, pateicis Kučinskim, ka ja kāds var iesniegt labāku plānu, tad lūdzu to izdariet, iesniedziet, viņš atbalstīs. Un tieši tajās dienās es tieši šo plānu arī izstrādāju un iesniedzu. Un tas bija tas, kāpēc es šajā sēdē nepiedalījos. Tad nepiedalījos bezjēdzīgā pasākumā, netarēju laiku bezjēdzīgam citu partiju politiskiem PR-am, bet darīju lietas, kuras reāli var palīdzēt valstī un katram no cilvēkiem. Un šeit, ko es gribētu atsevišķi pasvītrot, ka partijas saskaņa pozīcija ir ļoti stingra regulācija, ja mēs runājam par ātriem kredītiem, maksimāli stingra regulācija, ļoti ierobežojuša regulācija, bet ja jūs tiešām gribat panākt, ka mūsu valsti cilvēki vairs netiek spiesti aizbraukt prom, tāpēc, ka viņi ir parādījuši līdz ausim, pateicoties visam tam reklāmu, pateicoties visiem ātriem kredītiem, tad ir jābalso par saskaņu. Jo tie politiskie spēki, kas vādīja valsti visus gadus, viņi neizmantoja iespēju, lai kaut kāda veida palīdzētu cilvēkiem un atrisināt ātru kredītu problēmu. Ne vienotība, ne NA ar visiem saviem nacionāliem ideāliem, ne zaļzemnieki. Viņi visu laiku šo nozaru atbalstīja. Mēs bijām vienīgi, kas mēģinājām kaut kāda veida panākt rezultātus.